Labdien! Mani sauc Luīza, un es pastāstīšu par to, kā Dievs man dziedināja no astmas. Es neatceros, ka manā dzīvē būtu bijušas kādas nopietnas saslimšanas, līdz vienam brīdim, kad 2004. Gadā ar plaušu audzēju saslima un nomira mana mamma. Drīz pēc tam man strauji pasliktinājās veselība un sāka parādīties dīvaini slimības simptomi. Visu laiku jutu neizskaidrojumu nogurumu, bija stipra svīšana, īpaši naktīs. Es nevarēju ēst un dzert neko tādu, kas bija kaut nedaudz augstāks par istabas temperatūru, jo tad sākās klepus, kuru ilgstoši nevarēju apturēt. Simptomi nepārgāja, lai kā arī es ar tiem centos cīnīties, līdz beidzot nolēmu griezties pie ārsta. Un man uzreiz nozīmēja uz plaušu un tuberkulozes slimību klīniku. Tur es uzturējos vairākas dienas, un man tika veikti dažādi izmeklējumi. Un man par lielu pārsteigumu un arī nepatīkamu pārsteigumu ārsta uzstādītā diagnoze bija astma. Es slimnīcā pavadīju vairākas dienas, un tajā laikā es dzīvoju palātā kopā ar četrām citām sievietēm. Kāda bija vecāka, kāda bija jaunāka par mani, bet viņām bija tāda pat diagnoze kā man, katrai savā slimības attīstības stadijā, un viņas visas mocījās ar smakšanas lēkmēm, un faktiski mira lēnā un mokošā nāvē. Redzot šīs slimības sekas, es nolēmu, ka šī nav nākotne, ko es priekš sevis vēlētos. Un ārsts arī izrakstot man no slimnīcas, tā arī teica, mēs jūs izārstēt nevaram. Mēs varam tikai jūs apārstēt, izrakstīt inhalatorus. No inhalatoriem es atteicos un es nolēmu, ka savu dziedināšanu es uzticēšu Dievam. 2009. Gadā es devos uz draudzes Kristus pasaulē rīkot 3 dienu semināru, kur kalpo īpaši sagatavot un apmācīt kalpotāju komanda, un kur tiek aizlūgts par katru cilvēku individuālām vajadzībām. Un, kad tika lūgts par fizisko dziedināšanu, mācītājs ne tikai lūdza, lai Dievs dziedina man no astmas, bet viņš pavēlēja astmas garam iziet no manis. Emocionāli es neko īpaši nejutu, bet man bija dziļi un daudz jāelpo, kā jāizelpo kaut kas ārā no sevis. Un nākamajā dienā es varēju elpot bez grūtībām, un jebkāda smaguma sajūta bija pilnībā pazudusi. Un es iekšēji sapratu un zināju, ka astma manā dzīvē ir beigusies un ka Dievs man ir pilnībā dziedinājis. Kad laimīgi pārbraucu mājās, pēc apmēram nedēļas daži no astmas simptomiem sāka parādīties no jauna, un es sapratu, ka man ir 2 izvēles. Viena bija noticēt simptomiem un pieņemt, ka es joprojām esmu slima, un otra – turpināt ticēt, ka Dievs man ir pilnībā dziedinājis. Bībelē atklāsmes grāmatā 12. Nodaļā ir teikts, ka mums ir ienaidnieks velns, un ka mēs viņu un viņu melus varam uzvarēt, apliecinot Dievu vārdu un to, ko Dievs ir izdarījis mūsu dzīvēs. Un es turpināju ticēt un apliecināt, ka esmu vesela un ka Dievs man ir dziedinājis. Pēc dažām dienām visi astmas simptomi bija pazuduši, un kopš tā laika nekad nav atgriezušies. Tagad nu jau 12 gadus es varu dzīvot pilnvērtīgu, absolūti veselu cilvēku dzīvi. Es varu sportot, es to arī daru. Es varu lietot pārtikas produktus jebkādā temperatūrā, un man dzīve neapgrūtina ne astma, nekāda cita slimība. Ja tev ir kāda veselības problēma, tad zini, ka Dievs spēj palīdzēt arī tur, kur medicīnas iespējas ir beigušās. Pieņem Jēzu Kristu kā savu personīgo glābēju, regulāri apmeklē draudzi un esi kopā ar stipriem kristiešiem, kas par tevi var iestāties aizlūkšanās un apliecina pozitīvu ticību savai situācijai. Dievs tevi ļoti mīl un viņš noteikti palīdzēs.